Kas bija uzvaras atslēga? Komandas spēle. Es domāju, komandas spēle, jā. Labi saspēlējāmies beigās. Jā, es nezinu, es domāju, mēs cīnījām, mēs spēlējām brīvi, jo praktiski mēs bijām, es uzskatu, jau līdz ar tikšanu finālā izdarījuši ļoti daudz, un teiksim, tās nervozākās spēles jau bija aiz muguras. Un ir vieglāk spēlēt tad, kad pretinieki ir favorīti. Un varbūt te turnīrā viņi nav izlikti kā favorīti, bet, nu, ja skatās pasaules reitingu vai kaut ko tādu, viņi viennozīmīgi ir favorīts saistībā ar mums. Un līdz ar to mēs šajā spēlē varējām tikai uzvarēt. Un spēlējām brīvi, mēģinājām netaisīt muļķīgas kļūdas, kas daudz maz arī izdevās. Jā, prieks, kad arī kaut kur paveicās. Harald, ko tu ieguvi no šī turnīra? Zelta. Zelta, jā. Abas emocijas, jā. Jauns draugs arī. Dažreiz kaut kas ir vērtīgāks par zeltu, es nezinu, vai kaut kāda pieredze, vai ko tev Mārtiņš varbūt iemācīja, vai Aigars šajās karstajās sarunās, šajās karstajās smiltīs? Es domāju, pieredze šeit bija arī daudz. Tas bija mans lielākais turnīrs. Jā, tas lielākais turnīrs. Arī labākais. Jā, labākais, laikam arī pagaidām. Tieši tā, jā. Ko tu uz viņu skatoties redzi? Es redzu zeltu. Nē, nu, ļoti, teiksim, ar katru spēli pārliecinošāk spēlējām. Varbūt mums tomēr bija tās kļūdas spēles laikā, bet nu, tas saistīs to, ka mēs kopā netrenējāmies. Bet tā cīņas par sirdi vēlmu uzvarēt ir. Varbūt, es jau viņam teicu, finālā vajag mierīgāk, jo daudz kur bija kaut kas sasteigts un tādas nianses, kur varējām vēl punktus dabūt. Bet tas viss pieder pie lietas un tas nāks ar laiku. Galvenais ir, jā, lai turpin trenēties, lai tā nesadomājās, ka viens zelts ir un ka tā ir viss logu vaļā. Aizbrauks jums Latviju noteikti dabūs iekšā no kāda, tas ir točina. Finālā Barsukam bija kaut kāds plāns pret tevi? Kā tev likās? Es domāju, jā, viņi man medīja slīpo sitienu un gaidīja katu, bet trešā setā es ļoti labi tik galā, jo un ar pāris sitieniem līnijā, tādiem lejā, tad viņi apjuka, un tad es varēju uzreiz brīvāk spēlēt. Un tad viņi atkal pārgāja pie Haralda, un Haralds jau tās šautās bumas šodien labi jutās. Jā, pāris bumas aizsardzībā blokā, un tur tas atrāviens. Un trešo setu mēs praktiski saidautā nospēlēm ļoti labi. Protams, ir ļoti daudz jautājumu par to, vai šādas spēles Eiropa var atļauties un vai kādas tās Eiropā ir vajadzīgas, bet vai pludmales volejbolam kaut kas tāds ir vajadzīgs un vai tam varētu atrast vietu vispār vasaras jūsu kalendārā? Vai nav viss pa daudz? Es esmu priecīgs, jo vairāk turnīri, jo labāk, un jo vairāk augsta līmeņa turnīri, jo labāk. Es nezinu, vai Eiropa var atļauties, nu noteikti Azerbaidžāna var, varbūt viņi varēs to atļauties kādreiz, bet es domāju, ka ja ne paši labākie atbrauc uz šādu turnīru, viņi izvēlas kaut kas, tad tā ir iespēja citiem spēlētājiem sevi pierādīt, un viņiem ļoti laba pieredze. Un es domāju, ka uz nākamajām spēlēm jau laicīgi ieplānos, tad būs pilnīgi visi labākie no Eiropas, un būs pavisam cita lieta. Nu, tagad uz turnīriem pēc viena treniņa brauksiet jau uz visiem? Tagad es uz nākamo, kas ir Latvijas čempionāts Rīgā, mēs taisīsim tikai treniņu piekdienu un sestdienu svētdienu spēlēsim, jo esam arī treneri acīs nopelnījuši kādu brīvdienu, un tas ir ļoti patīkami, tas ir tieši, kas vajadzīgs mums. Un tur jau viens pret otru? Jā, cerams, ka finālā. Jā, daudz komandas ir pieteikušās uz Latvijas čempionātu, no Lietuvas arī ir atbraukuši, tā kā būs ļoti interesanti Latvijā, lai nāciet atbalstīt. Jā. Paldies, ka izmantojot šo turnīru 100% savā labā. Tas laikam galvenais. Jā, tieši tā. Un mums, teiksim, jāsaka paldies visiem atbalstītājiem, visiem, kas ir ar mums ikdienā, un visi, kas mums rakstīja labos vārdus, lai mēs cīnāmies, kaut arī brīžos, kad mēs spēlējām trīs setus un ne īpaši ticējām, kad ir iespējama medaļa, tad bija daudz tādu uzmurinājumu vārdi. Teiksim, tieši tas, kas bija vajadzīgs, nevis tāda kā uzbāšanās, nu kā būs, bet tā, nu ar tādiem vēlējumiem un vai var jau būt tikai labāk. Un paldies visiem mājās, kas pie televizoriem skatījās un atbalstīja. Jā. Un Haralds var pievienoties, vai ne? Jā, tieši tā, pilnīgi tas pats, jā. Paldies, vīri! Jā.